tēma – elektriskais spriegums. Mēs iepriekš apskatījām tēmu – elektriskā strāva. Atceramies, ka strāva tātad ir lādēta daļiņa virzīta kustību laikā, kas nozīmē, ka lādiņiem ir jāpārvietojas, un jo vairāk šie lādiņi paspēja pārvietoties īsākā laika momentā, jo lielāka šī strāva tiek novērota. Loģiski domājot, mēs saprotam, ka, lai šie lādiņi pārvietotos, ir nepieciešams paveikt darbu, proti ir jāpārvieto lādiņš no viena punkta uz otru punktu, jeb no punkta A uz punktu B. Un, lai to paveiktu, ir nepieciešams pielikt spēku. Un kā mēs arī ikdienā, ka, piemēram, mēs pārvietojam kādu objektu no viena punkta uz otru, mēs patērējam savu enerģiju, pieliekam spēku, lai tad paveiktu darbu. Arī līdzīgi ir elektriskajās ķēdēs, kur, lai šos lādiņus pārvietot, ir nepieciešams elektriskā lauka spēks. Tātad, lai varētu rasties strāvu. Tātad, un loģiski domājot, šo spēku rada tātad kaut kāds enerģijas avots. Un šis parasti enerģijas avots ir strāvas avots, ko mēs arī bieži vien saucam par spriegumu avotu. Un tātad jau pēc nosaukuma saprast, ka šis spēks būs atkarīgs no šī elektriskā sprieguma. Bet kas tad ir pats par sevi šis elektriskais spriegums? Mēs elektrisko spriegumu varam definēt dažādi, bet pēc būtības elektriskais spriegums tātad raksturo elektriskā lauka spēju veikt darbu. Elektriskais spriegums ir starpības starp diviem punktiem, no kuriem tātad viens ir fī 1, otrs fī 2, līdzīgi kā mēs šeit varam redzēt, tātad viens būtu punkts A, tas būtu fī 1, otrs punkts B fī 2, starp kuriem tiek pārvietots šis lādiņš, tātad šie divi potenciāli. Starp kuriem pastāv kaut kāda starpība šajā gadījumā, starp kuriem pastāv 3 volti starpība, līdzīgi kā zīmējumā. Kāpēc 3 volti? Es to esmu izvēlējis kā piemēru, ja jūs zināt, ka ikdienā jums bieži tiek izmantotas 3 volti baterijas. Un 3 volti baterijām ir pluss un mīnus, kur starp šiem izvadiem, jeb starp šiem poliem baterijas plusu un mīnus, pastāv šī potenciāla starpība, šie 3 volti. Ja mēs paņemtu pieslēgtu paralēlu voltometru pie baterijas, mēs izmērītu 3 volti spriegu. Tātad elektriskais lauks tātad var paveikt šo darbu, un tas ir atkarīgs no tā, kāds ir šis sprieguma liels. Tātad spriegumu parasti apzīmē lielo U burtu. Elektriskais spriegums ir starpības starp potenciālam fī 1 un fī 2. Tātad, kā piemēram, starp punktu A un punktu B, kur ir 3 volti potenciāls un 0 volti potenciāls. Starp šiem punktiem pastāv 3 volti starpība. Tātad spriegums citiem vārdiem ir 3 volti. Piemēram, ja šeit pieslēgtu voltometru, šie būtu baterijas poli, A būtu plus pols, B būtu minus pols, jūs izmērītu, ka baterijas spriegums ir 3 volti. Līdzīgi kā šeit, tas ir parādīts schematiskajā attēlā. Tātad, jo lielāka ir šī potenciāla starpība, jo iznāk, ka jo lielāka šī potenciālā enerģija, kuru jūs varat pārvērst darbā, tātad ir lielāks potenciāls paveikt lielāku darbu. Tas nozīmē, ka jo lielāka būs šo potenciālu starpību, jo lielāku jūs elektriskā lauka darbu varēsiet paveikt. Līdz ar to būs iespējams novērot, ka jūs varēsiet pārvietot, piemēram, lielāku lādiņu, novērot varēsiet lielāku strāvu. Ja, piemēram, elektriskā pretstība gadījumos, kur vienā gadījumā spriegums ir 3 volti, otrā 9 volti, būs vienāda. Proti, tur, kur būs 9 volti, un pretstība būs, piemēram, 1 ohms, jūs novērsiet lielāku strāvas pūsmu nekā gadījumā, kur būs 3 volti un 1 ohms. Tātad, jo lielāka ir šī potenciāla starpība, lielāks spriegums, jo lielāku darbu var paveikt elektriskais lauks. Paskatīsim elektriskā lauka darbu un formulu, kas saista elektrisko spriegumu, strāvu, laiku un darbu. Elektriskā lauka darbs tiek apzīmēts ar lielo A burtu. Citreiz to sauc par strāvas darbu, tāpēc, ka tas ir atkarīgs no elektriskās strāvas, kuru, protams, rada elektriskais spriegums. Jo mēs zinām, ka ja nav sprieguma avots, tad strāvu nevar novērot. Protams, strāvu arī nevar novērot tādos gadījumos, ja elektriskā ķēde nav noslēgta, vai arī nepastāv šo potenciālu starpību. Bet šajā gadījumā
darbs, kas būtu jāievēro. Pirmais darbs ir apzīmēt ar lielo burtu, un tā mērvienība ir līdzīga enerģijai džouli. Tātad, elektriskais spriegums, kā jau mēs iepriekš skatījāmies, tiek apzīmēts ar lielo U burtu, elektriskais spriegums tiek mērīts voltos. Tātad, strāvas stiprums mēs jau zinām, ka tiek mērīts ampēros un laika intervāls sekundēs. Proti, ja uzdevumā kāds no dotiem fizikālajiem lielumiem nav pārveidots uz pamata mērvienību, ar to būtu jāsāk, lai tālāk risinot uzdevumu, izvairītos no kļūdām, aprēķinos un pārveidojumus. Runājot par formulu. Bieži jums uzdevumās un formulu lapās ir formulas dot citā formā. Piemēram, jums formulu lapā ir atrodama formula, ka darbs ir lādiņš reiz spriegums. Tur šeit ir rodas jautājums, kā es no šīs formulas varu iegūt šādu formulu. Tad ir jāatceras tāda sakarība, ka elektriskā strāva ir atkarīga no lādiņa lielma, kurš tiek pārvietots savu vadītāju kaut kādā noteiktā laika intervāla. Proti, lādiņš dalīts ar laika intervālu. Šādu formulu arī jūs varat atrast savās formulu lapās. Formulu pārveidojot, jūs varat iegūt, ka lādiņu ir iespējams aizstāt ar strāvas un laika intervālu reizinājumu. Kā iegūt šādu formulu? Jums ir jāpārveido šī formula. Lai to izdarīt, jums abas puses ir jāreizina ar delta t, jeb ar laika intervālu. Labajā pusē delta t tiks saīsināts, savukārt kreisajā pusē jums parādīsies delta t reizīt, jeb šādi izteiksmi. Un jūs iegūsiet, ka lādiņš ir vienāds ar i reiz delta t. Tālāk jūs lādiņu varēsiet aizstāt formulā ar i reiz delta t. Rezultātā jūs iegūsiet, ka darbs ir vienāds, lādiņu vietā jūs rakstīsiet i reiz delta t un reizināsiet ar u jeb spriegumu. Jūs iegūsiet šādu formulu, kas ir parakstīts šādā formā, kas, ja mēs apskatīsimies, ir tas pats, kas augstāk redzamā formula. Tātad šādi jūs varat iegūt formulu, ar kuru tālāk varēsiet aprēķināt elektriskā lauka darbu. Redzīsim vienu uzdevumu piemēru, izmantojot tātad šo darbu formulu, kuru arī atrisināsim. Piemēram, mūsu uzdevumā teikt, ka pie 12 voltu akumulātora 1,5 stundas bija piesaukt ierīce, caur kuru plūda 430 mA stipra strāva. Uzdevumā ir jāpēķina strāvas darbs, jeb šīs elektriskā lauka darbs. Pirmais, ko mēs sākam, mēs parasti pierakstam dotos lielumus. Tās mēs rakstām dots, mēs pierakstam tātad 12 volti. Tātad mēs zinām, ka 12 volti ir spriegums. Tātad mēs rakstām, ka U ir 12 volti. Tālāk mēs zinām, ka laika intervāls, jeb laiks, cik ilgi šie ierīce bija pieslēgta, tātad ir 1,5 stundas attiecīgi. Tā kā dotais laiks ir stundās, jums vajadzēs to pārveidot uz sekundē. Ko vajadzētu atcerēties? Vajadzētu atcerēties, ka vienā stundā tātad mums ir 60 minūtes, un katrā minūtē ir 60 sekundes. Tas nozīmē, ka mēs 1,5 varam reizināt ar 3600. Jeb mēs varam pārvērst to uz sekundē tādā veidā. Un iegūt, ka tās ir 5400 sekundes, cik ilgi bija piesvērta šī ierīce. Tālāk mums strāvas stiprums ir dots miliampēros. Tātad mums ir doti 430 miliampēri. Tā kā tā arī nav pamata mērvienība, arī ir jāpārveidos pamata mērvienība. Pamata mērvienība ir ampērs. Lai uz ampēriem pārietu no miliampēra, ir jāatceras, ka vienā ampērā ir 1000 miliampēri. Tas nozīmē, ka mēs no miliampēriem varam pārēt uz ampēriem, ja rezultātu izdalam šo doto lielumu, precīzāk izdalam ar 1000. Tas nozīmē, ka mēs iegūstam 0,4
43 ampērus. Tālāk mēs pierakstam, kas ir jāpareiķina. Mēs jau no uzdevuma teksta saprotam, ka mums jāpareiķina ir darbs. Gadījumā, ja mēs kādu fizikālu ujumu necēlam es kā apzīmē, mēs drīkstam apskatīties formulu lapā. Arī eksāmenā formulu lapas būs atļauts izmantot. Tātad darbs tiek apzīmēts ar lielā apūra. Tālāk jāsaprot, kādas formulas saista uzdevumā dotos ujumus. Šajā gadījumā var iztikt ar vienu formulu. To, ko mēs iepriekš apskatījāmies, ka darbs ir spriegums reiz strāva reiz laika intervāls. Gadījumā jums būtu dots, piemēram, lādiņš un laika intervāls. Mēs arī varētu iegūt strāvu, aprēķinot to, pārveidot formulas. Bet šajā gadījumā mums pat nav jāpārveido formulas, jo mums ir prasīts aprēķināt darbu, mums formula jau ir zināma, tātad šādā formā, līdz ar to mums tālāk jāķeras pie risinājuma. Mēs varam rakstīt pirmā darbību, šajā gadījumā darbības skaits būs viena, bet ja būtu vairāk, tad mēs tās parasti numurējam. Mēs rakstam, ka darbs ir U reiz I reiz delta T. Un tālāk ievietojums skaidrs, kuri pārvietot uz pamata formu, pamata mērvienībām. Tātad U vietā mēs rakstām 12, jo spriegums jau dots ir pamata mērvienībā 12. Tālāk mēs rakstām 5400. Jeb ievietojam laiku sekundēs un reizēm 0,43, jeb strāvas stiprumu ampērus. Tālāk, ja galvā, piemēram, mums saistīm ilgāku laiku, mēs drīkstam izmantot kalkulatoru, aprēķinot. Mēs iegūstam, ka elektriskā lauka darbs ir 27864 džouli. Tā kā uzdevumā nav prasīts atbildi pierakstīt, piemēram, normālā formā, tad mēs atbildi pasvītrojam, tā kā uzdevumā nebija nekas teikt arī par atbildes norādīšanu, mēs šoreiz varam atstāt šādi. Parasti fizikas uzdevumās vajag arī norādīt atbildi. Ir dažādi sprieguma avoti, gan līdzsprieguma, gan maizsprieguma avoti. Ar ko tad tie atšķiras? Līdzsprieguma avotu gadījumā strāva plūst no sprieguma avota viena punkta uz otru punktu laikā nemainīgi. Proti, strāva savu pūšanas virzienu nemaina. Savukārt, maizsprieguma gadījumā jau pats nosaukums pasaka, ka var novērot maiņu strāvu, jo tā rodas no mainīgas sprieguma. Tad, kas nozīmē, ka strāva var mainīt laikā savu virzienu un arī vērtību. Tātad, maiņstrāvas gadījumā, kur rodas no maiņsprieguma, jūs novērosiet to, kas mainās strāvas virzienu. Savukārt, līdzsprieguma avota gadījumā, kas rada līdzstrāvu, jūs novērosiet, ka strāva visu laiku pūst vienā virzienā. Tātad strāvas virziens ir nemainīgs. Sprieguma avoti ir, piemēram, dažādas baterijas, akumulātori, elektrobaržu caurumi, saules paneļi, ģeneratori. Un arī, piemēram, zibens izlādes laikā ir novērojams spriegums. Protams, jums jāzina, ka atkarībā no sprieguma ujuma, atkarībā no šīs potenciālas starpības, tas var būt cilvēkam bīstamāks vai mazāk bīstams. Spriegums, kas rodas par 36 voltiem, tiek uzskatīts, ka ir bīstams cilvēku dzīve. Tāpēc strādājot uz spriegumiem, laboratorijas darbos, esiet uzmanīgi, uzmanīgi izmēriet visu, ievērojot darba drošības noteikumus.